Labrīt! Mēs turpinām. Viss jāsāk no jauna. Redz, kā ir, mums pagaidām tām zīmēm švakāk ir. Bet es ticu, ka to būs labāk. Būs vai nu labāk ar zīmēm, vai nu mēs būsim spolēdam ārā. Priekšnieks sadeva mums šitā kā, lai maigāk pasaka. Pat dībeni, ka mēs tam ņemamies ar kaut kādiem zemmēru šitiem maziem zanīšiem. Viņi kā normāli cilvēki no rīta iebrauc uz točku, noķer 55. žānu, vēl līdaku, vēl tur, kas viņam tur vēl bija arī mazos. Viss kārtībā. Mēs tad ņemamies tā kā tādi stulbie rūķi pa dienas vidu, gaidām, ka mums zivens nospers. Ar to arī viss beigsies. Reku vienam ir mazliet. Oi, kas tur ir? Kas tur ir? Pēriens būs no Ati pa šito. Ati dos pērienu visdrīzāk. Jā, oi. Līdaka? Es esmu atpakaļ, mēs turpinām tādā pašā garā. Būs pēriens no saimnieka. Par šo šādus mēs laižam vaļā. Kaut kas savādāk, nevarēs zālīgs šeit ir. Tāda līdaka izšaujās. Kā nav? Jā, tiešām. Kā? Noķēra laso, tā teikt. Noāķējās no āķi, viņa pēdējā brīdī viņa tā lēni peldēja un Armands viņa iesmēla vienkārši. Tas taču nabaga mēra zivs. Mērā, Johaidī! Pasties, 51. Ir 51. Ir, Saimnieks būs priecīgs. Es jau domāju, ka viss ir zaudēts. Šitais nabadziņš. Tiešām neizskatās, ka viņi mērā, bet viņi ir mērā. Kā Zandets baigi ķerās maziņš, viņš neķerās liels šobrīd. Mēs atbraucām uz Līdaku. Mēs piebraucām pie tādas sēkļa, kas ir, kur augšā ir 1,5 metrs. Viņš ir noaudzis viss ar zālēm. Mēs stāvam principā tās zāļu malā. Mēs principā slīdam gar zāļu malu un mētājam tām zālēm. Tāpēc ļoti labi. Tās zāles ir tādas cietas un neiet cauri viņam āneklis viegli. Tāpēc spinnerbeits ir ļoti labs palīgs. Principā krūzmet uzreiz, kur bija, tur arī paņēma. Arvien mazāk un mazāk un mazāk. Pāraudzis īsts. Mums ir plānā doma aizbraukt bišķi paķert asars uz kapu krāsnīm. Tur ar dropšat jāķer. Pagājuši vasar bija arī bērniem aizbraucis. Mēs kāds 200 asars noķērām pa 2 dienām. Maziņas tādas, bet bija arī labi liela izmēra arī pa vidam. Baigi forši iemet iekšā un tik vēl cārā zem laivas. Tur dropšats ļoti labi strādāja tādā veidā. Kur ir zivs? Šitās viss ir zivs, var redzēt, tās ir balto zivju bari.
Tagad mēs tajā džiga tehnikā mēģinam noķert asarīti. Te ir 5 metri. Apakšā mēs redzam, ka ir baltās zivis. Var redzēt šeit. Tātad, ka ir liela bariņa tāda staigā un ir atsevišķi kādai zivīm. Kādas zivs tā tieši mēs nezinām. Bet tur ir kaut kādas zivs kontūri. Sāk trūk ideja, ne? Ko darīt tagad? Vispār nav vairs idejas, ja godīgi. Tas negais tā arī izskatās, ka tā viņš arī aizgāja, vai ne? Ar sāniņu. Bet nu tad vispār nav neko. Kaut kāds pūznis. Ir. Nāc, faktē nebija liels. Paņemsim pa sportisku. Tas bija labs, kā iemet. Man arī vecīt bija tas pats. Kā iemet reiz kādu no rokām. Tā tad mums duplets uzmā. Uzmas duplets. Jā, man tikai zemēniņš, bet vienāk. Uzreiz kā met tā ņem. Tagad ir izstāstāts pirms negais. Nē, reku 59. Ui. Šobrīd ir tāda situācija, tāda īstenībā, kā ir klasiski sacensībās, tur, kur ir iesaistīti zandarti. Zandarts ir foršs zivs, un forši viņi ķerās, tad, kad viņš ķerās. Bet, ja viņš neķerās, tad tu vari izdarīt, ko tu gribi. Ķerās vai nu maziņš, vai nu neķerās vispār. Tāpēc arī sacensībās zandarts vienmēr ir ļoti, ļoti riskants pasākums. Nu, līdeciņas ir līdeciņas. Un šobrīd izstās arī tā reize, kad tas zandarts īsti negrib ķerties. Mēra zandarts viņš negrib ķerties. Nu jā, tad, kad viņam ir normāls ņēmiens, tā jau ķerās visādi. Katrā ziņā tā līdekļa, kur ir tomēr stabilāka, ka viņi atrod. Nu, tad no sacensībās jau parasti tā arī ir. Atceros, kad bija tie 6 gadu atpakaļ sacensības, mums te Usmā čempionāts. Arī tie, kas lika kārtu uz zandartiem, viņiem bija treniņos ķērušies mēra zandarti, a sacensībās nekā. Noķer 40 zandarti, neviens nav mērā. Viņš vienkārši negrib. Kārlis zvana. Konkurents zvana. Halo. Paga. No? Kā jums? Nu nekā, mēs pamēģinājām tur kapu krāsnīs, tur nekā nav. Jā, mēs uz vienu seiklu uzgājām, mums čobas dāk tik gala liels tāds, bet nevar uzsēdināt kaut kā. Ārprāts. Nevar nekā uzsēdināt. Uz zandartu, ja? Gan jau, jā, tie siksiem tādi kārtīgi. Uz vakaru droši vien, ka pavērsies. Tu pagāju, jūs esat atkal tajā āzerā, otrā? Tur aiz atbišķiņu uz priekšu vēl. Tas ir tas tajā sasaurinājumā? Jā. Rends galā. Rends galā, jā. Nu, mēs jau višķiņu tagad uz tā dišsēkļa atkal pamēģinās. Un tad nezinu, brauksim. Nu, jāmēģina to pēdējo stundu ir maukt pa zandartu. Davai, līdz cikiem sopējam? Līdz 9? Nu, davai. Zvanās. Čau. Komentāri nebūs. Baigie sitieni. Varbūt mums ir rāķiem varbūt vislabāk. Ka iedara. 12 kilā?
60. Ir 860. Armands priecīgs, jo viņš uz tām līdekām vilks. Es esmu priecīgs, tāpēc, ka vienkārši šitā mēs darītu sacensībā. Darīt sacensībā. Ja būtu sacensībā. Bet tagad jau ir sacensībā. Bet saimnieks gaida Zandaru. Labi, laižam vaļā. Vajag jaudīgi, kā viņi bija. Redzēji viņu, kā sākumā, gan kāds nodarbēja. Es domāju, ka tev ir tā 90. Nav liela. Ir. Kaspar! Ir labi. Bum! Mājā! Mēs tā aizgājām sporta režīmā. Te. 72 centimetri. Jā. Aizgājām sporta režīmā. Zāļu maliņu un riktīga ātro power fishingā. Man uzreiz divas bija. Nu, 72 centimetri. Pareizi, ja? Nu, mums ir 72 centimetri līdekļi. Tas jau ir normāli līdekļi, ne? Tā kā mēs vēl te paiesim, nu, mazums būs vēl kāda lielāka. Un tad skatīsimies, tā jāmēģina varbūt, ka dabūt vēl tie 3 asari. Nu, un tad uz pašu vakaru tas lielais zandarts. Pēc, kad es no rīta nopirku licenci manā copē un tad parādījām arī inspektoriem un šeit es varu arī pievienot lomu atskaiti. Mēs pievienot lomu, 2 varianti. Neko nenoķēra vai pievienot. Nu, mēs noķērām. Mēs pievienojam lomu un liekam, piemēram, to līdaku, kas te bija mums pēdējā. Mēs viņu atlaidām. Ieliekam mums rezerves. Viņš jau ir saglabājies arī rekur. Viena. Izmērs 72 centimetri. Nu, svars, es domāju, ka viņi bija 2,5 kaut kur saglabāt. Un mēs varam izdarīt tā, ka mēs saglabājam un iesniedzam atskaiti. Un, bet šobrīd es darīšu saglabāšu un aizvēršu, jo mums varbūt, ka būs vēl kāds zivs. Ir vēl viena. Zemē. Līdekas ķerā. Jūs to spinerīti. Būs mums mazais prieciņš. Es jums teikšu tā, dārgie draugi. Ar to Usmas līdeku resursu es redzu uzlabojumus, salīdzinot pagājušo gadu. Mēs pat cik tad mēs viņus pat ķeram un nu labi, tagad viņus skaidrs, kad arī ņēmienā. Galīgi normāli, 78, 60. Ar līdekām ir viss kārtībā. Es domāju, ka man bija arī uz Big Bite sopas. Es domāju, ka tā riktīgi aiziet līdeku tēmā, tad arī varētu paķert. Tagad paliek atklāts jautājums par zandartiem. Un tie ir gan vilknieki. Nā, te kaut kas noplīst. Domāju, kas te trūkst? Nošpuk mans tas matus.
Cops kajaks, šitais kroks. Nu ko, laižam? Sakmeņiem, ne? Nē, tā ir normāla līdera. Nu labi, ar līdekām tie viss diezgan kārtībā. Beidzam līdekus. Cik bija nenumerīt? Nē, 57. 57. Ej, Varman, mums mēģina apvart. Skrienam uz točku, re, kur nāk viņi. Tas līdeks lopā ņēma. Tops 3 reizes, bum. Un kurā vietā? Tur, kur arī bijāt, jā, uz tā sēkļa. Un uz ko? Nu, tā kā uz džigā. Mēs līdeks nemākam ķēt. Mazās. Es teicu jums, ka mēs nav mānekļu līdeks lēmām. Līdek mānekļi. Ir big bite, tikai nav kāds neviens līdze, ko mēs izņēma ārā. Es domāju, ka nebūs. Nu jābūt. Bet jūs skatos visu laiku, nu, šarnīrā ķerat, jā, nevis ar parasto džigalu. Nē, viens tā. Šarnīrā tas saucās latviski, jā? Jā. Es nezinu, vai tas ir latviski, bet, nu... Tas jau ar čibarašu? Nu jā, nu šarnīr. Nu tev ir šarnīr savienojums, kas kustās. Eju, bet maška mandulācija vajag, ne? Kurš te nezina manduliņu? Pavasarī no krasta jau ļoti labi. Jā, kopieru nav, jā? Ko tā eklot mums te rāda? Kaut kādas zivis. Zivju bariņš. Ūdens temperatūra ir 23 grādi. Kad dziļums ir 6,4 metri šeit. Un pēc pieredzes saprotu, ka šī līnija nozīmē, ka grunts ir diezgan cieta. Kas ir tipiski kaut kādai sērei. Virs šeit mēs redzam nelielu zivju mākoņu, kas ir caurmērā 5 metru dziļumā. Un ko mēs gribētu atrast? Mēs gribētu atrast, ka uz pašas apakšas kaut kur sēž kāds zandertiņš vai kāda lielāka zivtiņa, kā darciņa. Šobrīd tā bilde tāda nav, un tāpēc arī neķerās. Šeit mēs atkal redzam tos akmenīšus. Ļoti nelieli akmeņi. Es teiktu, ka nav pareizās vietas. Var redzēt, kā mēs esam šodien izbraukājuši. Visi mūsu, kuru mēs esam braukuši. Eka vēl viena. Eka te arī ir. Var redzēt, Nu te vajadzētu kā viņi noķert. jautājumu. Atbildi mēs zinām. Pusūdenī. Nu te arī ir normāli. Mainās. Viņš pieiet klāt, tūlīt viņš pieiet. Nu nē, nu tur viņi bedrē, nu. Dāmas un kungi, iet pēdējās 20 minūtes. Jautājums. Kurš uzvarēs? Ja viņi noķer mēra zandarts, tad pēc noteikumiem sanāk tā, ka laikam viņi vinnē. Jautājums, vai viņi to izdarīs, vai arī mēs noķersim. Ой, бig, juhlē, big. Jā, tas ir labs. Domāju, tas ir. Nē, tas ir. Jā, tie. Parādīšu triku, ka jāķer mazais asarīts. Viņš mums te dropšu tā tičī, bet neņem īsti. Tad mēs noplēšam gumijai astīti.
Metam tādu iekšā. Hop, noteikti, ka būs. Sacensība pēdējās minūtēs. Mēs tiekam pie asara. Un tā tad uz šī te. Veicīt tieši tāds. Tieši laikā, ja? Cik viņš ir garš? Nu, nezinu kādu. Varbūt centimetri 20. Tagad es viņu tik nomērīšu. Mēs viņu ātratīt nomēram. Nu, 20. Jā. Mums ir 20 centimetri. Kaspars pierādīja, ka viņš vēl var. Ka vēl neesmu vecs galīgi. Mēs pierādījām, ka mēs pagaidām mēru zandarts nevaram. Šitas iet tur. Nu, mēs braucam krastā. Uz šīs skumjās nots, tad arī beigsim. Ko vīri? Dabujāt piepīpēt? Nu jā, nu mūsu mazā sacensība ir galā. Sanāk, kad par cik saimnieks sadeva mums pa dībanu, teica, ko mēs tos zemmērus skaitam. Tad, ja mēs skaitam mēra zīves, tad mums sanāk 110 un jums 20. Bet nu, tas sausma zandarts ir baigais. Viltīgs. Kā jums pašiem liekas? Kāpēc tā? Es domāju, ka tas tāds laimes spēle nedaudz. Viss atkarīgs no dienas. Vakar ķērās labi šodien, ne? Labi. Jāmēģina citā dienā. Jā. Bet kādā ziņā man bija vispār prieks ar jums kopā makšķerēt. Apusē. Es gribētu jūs redzēt sacensībā. Tāpēc, ka es redzu, ka ir iekšā. Vai ne? Nu, šodien jau uz beigām jau tāpēc, ka padevāmies bišķi, kā neizdevās mums sagūstīt nevienu. Bet tā parasti nav. Nu, forši. Gaņāmies vēl. Un acis, lai tu tur parāda, ko viņš māk, ko nemāk. Davai, veči, čau. Paldies. Turās vīri. Čau. Lāvai. Paldies jums. Davai. Pasties, kāds garš. Jā. Šitāds te mums gadījums. Vakardien bija vakar, bet šodien ir šitāds. Te mums te čūskas. Kur tu ati palika? Tepat. Paskaties. Jā. Nu, ati solīja zušas, ir arī zuši. Saki, kas šitas te būs? Te skatos, te tev ir divi. Tur ir Brexits. Zivzupai vajag, jo vairāk zivu, jo labāk. Pamatā to buljonu uzvārīsim brekšu un pēc tam pieliksim. Klausies, es šitādu vispār pirmo reizi redzu, tāpēc, kad es zinu, ka šitos slavenos zušas jau parasti kūpina. Šī ir kaut kāda īpašā recepte, īpašā zupa būs, jā? Jā, pie usmas ir zušu zupa. Labi, tad trijos vārdos izstāsti, ko mēs darīsim tagad. Šito liekam. Tur jau mums vārās ūdentiņš un apcepam uz plīts riņķiem sīpols, tad viņiem labāk garša. Tad liksim to visu katlā. Breks liksim veselu, lai mums viņu vieglāk dabūt pēc tam ārā, jo breks mēs novārīsim buljonam, tad pašu breks ņemsim ārā. Tad liksim klāt kartupeļus, burkāniņus, sīpoliņus, sālu, laurlapas un zutu mēs tā kā otrajā daļā pieliksim klāt. Tas būs tā kā rozīnī, tad, kad mums būs zivzupa un tādiem zušu gabliņiem. Skaidrs, tas breks tad būs vienkārši stāvējis klāt. Tas pamatiņš, jā, viņš stāvēs klāt. Nu labi, daram. Daram.
pagājušo gadu mēs te bijām, es teikšu tā, man empiriskā pieredze liecina par to, kad no līdakām galīgi viss ir arvien labāk un labāk. Es pat teiktu tā, ka es varētu atbraukt arī normāli viņus paķert. Un pastāstīja, kādas lietas notiek ezerā un apsaimniekošanā. Nu tā īsumā, ja pa ūdeni, tad ūdens uzmā patiešām ir labs, jo pētījums, kas notika te 17. gadā, manuprāt, kur bija arī paredzēts vērtēt ūdens kvalitāti, bija ok, uzmēja laikam viss riņķī lielu mežu masīvu un tādā ziņā, tā nav problēma ezerā. Drīzāk, kad, tā kā tās lielo zivju izmērs, tā varētu būt problēma. Un šobrīd jau arī mēs redzam, makšķerējot daudz noķērām maza izmēra zivs un liela īpaķi maza. Un līdaks šogad pavisam labi, tā kā piesakās, ir cilvēki, kas noķer tur 2 stundas opas laikā kaut kādas 12, 19 zivs. Protams, paturēt uzmā drīkst tikai 3, bet, ir zivs ķerās. Zandartiem, kā tu redzēji pats, arī grūti dabūt to mēra zivu. Daudz noķeram 30 zandarts un 3 no tiem mēra. Jā, redz kā ir tur iepriekšējā rītā, jūs no agra rīta iebraucāt un tad jūs dabūjāt 2, vai ne? Un kur šodien arī dabūja cilvēki 60 zandartus, tā kā, protams, ka viņi ir, bet es arī redzu, ka viņi ir tādi, tas Usmas ezers, tā konfigurācija tāda, kad īstenībā viņi ļoti daudz zivis ir pelaģiski un baltie bāri ir pelaģiski, un līdz ar to tas nozīmē, ka viņš ir izšķīdis šeit. Ezers ir ļoti interesants un man patīkās tas, ka te īstenībā tās zivis jūtās vienmēr, ka te ir baigi forši. Mēs jau tā kā paši jūtam no makšķerniekiem, no cilvēkiem, ka viņi saka, ka situācija uzlabojas un ka zivs paliek vairāk. Mums jau pašiem to izvērtēt, tā kā nebūtu īsti pareizi, jo tas nav objektīvi, mums jau tā gribētos domāt. Bet, ir jau arī pasākumi, kas ir veikti. Tāpat tikko pagājušā nedēļā ielaidām 40 500 vienvasaras līdaku mazuļus no Rūjas audzētavas, ko Ventspils novads kopā ar biedrību Usmas Krasno zivu fondu uzrakstīja projektu. Un tā jau ir 4. reize, ka tāds daudzums jau tiek ielaists Usmā. Un vēl baigi veiksmīgs ir, ko Biors laiž, ir vienvasaras zandartu mazuļi. Viņi katru gadu 300 000 ielaiž Usmas ezerā. Manuprāt, ka to var just, tie mazie daudz. Tagad tikai baigi prātīgi jādzīvojas tiem zvejsrīkiem, jo, protams, jo viņi būtu mazāk, un jo viņi būtu saudzīgāk, būtu labāk. Un mēs ātrāk tikt pie lieliem īpaķiem. Tiksim. Iepriekšējo. Viņas tā kā nēģis, ja? Es nezinu, kā nēģis, jo mums Usmā nēģi nav. Bet zupiņai zuti parasti griežam, galvu, protams, nost, bet nelielas gabaliņas, jo tad, ka pēc tam viņas ieliek tai zupiņā, ātri izvārās, un tad, teiksim, katrā bļodiņā cilvēks iesmaļ sev gabaliņas, cik viņš tā kā grib. Parasti jau cepot zuti lielākos gabalās griež, bet zupā mēs tieši liekam tādas mazas gabaliņas. Pastāv jau arī teorijas, ka kaut kur uz ušas nāk klāt, grūti pateikt. Skaidrs ir viens, ka caur Engūras upi, kuri nosprosta pa Heisu, viņi nevar tikt atpakaļ. Tas ir viennozīmīgi. Tas jautājums paliek atklāts, jo nav arī atsevišķi ušu pētījumi bijis, teiksim, Usmā, kas varētu kaut ko pierādīt vai apgāst kādu no šīm teorēmām. Ir kaut kādas cerības, ka to Heisu var uztaisīt tā, lai viņi varētu migrēt? Ir cerības, mēs pie tā strādājam, bet tas nav vienkārši. Tas tiešām nav vienkārši tā, jo ir nenormāls lobijs šiem mazajiem hesiem. Tas savā laikā ir valdības līmenī vienkārši izlobēts pasākums, kaut kāds sīks, pēc idejas muļķīgs pat bizness, to biznesu nevar nosaukt. Svinīgā procesijā Zutis. Zēzutis. Es tev ļauju iebērt svinīgi Zēzutis, šļūts, viss tur iekšā. Viņš šitā kā šļūts, tā šļūts. Jā, tā kā viņš šļūts, tā šļūts. Aiziet. Es paņemšu kausiņu apmaisīšu smuki. Aicinām visus pie galva. Maģija. Maģija. Tu tikai paskaties. Tā. Kas grib vēl var ņemt sīpoli, viņi cilvēkam patīk. Vārīties sīpoli.
vai forši, ka jūs turējāt savu solījumu un atbraucāt uz tiem zandartiem, kā bija runāts. Jā. Tad nākošo reizi es jūs gaidu ar Uldi Usmā uz nakts zušas. Zut, jā. Nu jā. Tā kā paldies jums. Es domāju, ka mēs turēsim vārdu. Ko tu saki, Kaspar? Nu, tas būs kaut kas jauns. Jā, nu mēs vēl... Nē, es nevienu noķēru. Nē, melēju vienu noķēru vakar. Vakar tev bija viens zuds. Iespēja ievilkt ķeksītīs savā zivju listā. Un jūs paskatāties tikai uz šo skaisto zušu zupu. Es tādu redzu pirmo reizi, un es pirmo reizi nogaršošu. Es ticu, ka būs vienkārši super garšīgi. Copes garša, vai ne?